pilsoniskās līdzdalības un labo darbu maratona noslēguma festivāls Laiks labiem darbiem, Madonā vienkopus pulcēja simtiem bērnu un jauniešu, kuri dažne dažādos veidos paveikuši ko sabiedrības labā. Stādīti koki, samīļoti seniori, palīdzēts mazajiem skolas biedriem un patversmēs mītošajiem dzīvniekiem. Labo darbu tik daudz un tik daudz arī šo stāstu. Ļoti interesanti labie darbi, kas ir saistīti ar savu skolas vēstures izzināšanu, novadpētniecību, ar to viņa apzina, kādā vidē, kādā sabiedrībā viņa dzīvo un izzina to, un tad arī veic labos darbus. Nu, vēl, protams, vidas sakopšana, zaļo klašu iekārtošana, puķu dobes, koku stādīšana, izziņas taku veidošana, ļoti bagātīgs tas labo darbu. Klāsts, un man liekas, ka te katrs var būt kādu ierosmi, lai to nestu savu skolu un to īstenotu. Mēs tagad prezentēsim visu, ko mēs darījām. Tas ir stādījām kokus apkārtnē un visu, ko vien varējām. Mums ir ļoti liels prieks, ka mēs darām un kaut ko varam darīt dabai, kaut ko labu. Mēs lasījām arī bērniem grāmatas un vēl daudz ko. Mēs katru gadu braucām pie vientuļajiem pensionāriem un dāvinām viņām savas dāvanas. Tā kā, lai viņiem arī ir tas prieks Ziemassvētkos, lai viņi saņemās, ka tomēr ir cilvēki, kas par viņiem atcerās. Ir prieks par paveikto? Jā, ļoti. Tas ir tāds lepnums vienkārši. Savukārt Riebiņu sākuma skolas bērni vienojušies kopīgā lasīt priekā, kas aizrāvis gan lielos, gan mazos. Maratons ar nosaukumu 100 grāmatas Latvijai veidots ar domu aktualizēt sākuma skolas bērnu nevēlēšanos lasīt un mudināt uz mīlestību pret grāmatu. Kā liecina atsauces, rezultātā ieguvēju ir daudz. Iesaistījās vecāki, vecvecāki, visi radi krustmātes, krustēja pat kaimiņi, un paldies šai akcijai es esmu atsākusi lasīt grāmatas. Bet bērni iesaistījās labprāt, mūsu klase izlasīja jau 145 grāmatas, to visu mēs atspoguļojam, un Latvijas simtgadēji par godu mums būs sākuma skolā pasākums, kur mēs apbalvosim labākos, sumināsim arī tos vecākus, kur ir vairāk izlasījuši pieaugušos. Tā ka es uzskatu, ka visnotaļ tas ir tāds labs mums sanācis labais darbs. Kā vērtē uzrunātie dalībnieki šāda veida labo darbu maratoni, kā pamudinājums ir nepieciešami ikvienam? Tas ir ļoti vajadzīgs, jo mums skolā tas nav nekas jauns labie darbi. Mēs jau ar parlamentu esam sākuši. Skatos, te mazie rāda pansionātā, jā, mums arī ir savi pansionāti, kurus mēs apmeklējam regulāri un ievārījumus un piparkūkas un visu un koncerti un no mūsu skolas arī jumalēnus jūs redzēsiet, kuri regulāri brauc un uzstājas un piedalās. Tas ir labs darbiņš. Tas ir labs darbiņš un no tā iegūst gan tie, kas to redz un kas to izjūt, gan tie, kas arī piedalās. Tas iedvesmo cilvēkus kaut ko darīt un tas ir viss ir kaut kāda festivāla ietvara un jūs visi kopā, katrs dara savu labo darbu, bet tie sanāk kopā kā viens liels, milzīgs, labs darbs. Kas bija tas, ko paveica tieši Madonas valsts ģimnāzijas komanda? Mēs rīkojām pasākumu no Gaiziņa Latviju redzot un uzrīkojām tādu kā koncertu Gaiziņa augstienē un priecājām gan skatītājus dzīvajā, gan televīzijā. Un man liekas, tas bija tāds ļoti labs pagodinājums mūsu Latvijas augstākajam kalnam un arī parādiet, cik patiesībā mūsu daba ir skaista, kā mēs to varam izmantot. Līdztekus labo darbu prezentācijām un raibām aktivitātēm visas dienas garumā, spītējot rudenīgajiem laikapstākļiem, kopīgiem spēkiem tika iestādīti 100 hortenziju stādi, kas nu madoniešus un pilsētas viesus priecēs dobēs Madonas skvērā pie kultūras nama, skvērā pie kapeles un Rīgas ielas pļāviņu virziena lokveida krustojumā. Kā uzsver pasākumu organizatori, šī gada labo darbu maratons veltīts mūsu valsts simtgadei, taču arī turpmāk iecerēts rīkot līdzīgus pasākumus, mudinot uz labiem darbiem arī turpmāk. Labie darbi jau nebeidzas vienā dienā un jācer, ka bērnu iniciatīva aktivitāte būs tāda, ka viņi turpinās šos labos darbus un veidosies tradīcijas skolā. Un mēs arī pamanījām, ka ir jau daži tādi projekti, kuri ilgst vairākus gadus, kas bērniem sagādā prieku. Jāpiebilst, ka Madonā pulcējās vairāk kā 200 skolēnu no 24 Vidzemes izglītības iestāžu komandām. Šādi pasākumi notiek arī citos reģionos, taču jo nākamgad iecerēts maratona noslēgums Rīgā, tā dodot iespēju visu reģionu skolēniem kopumā no vairāk kā 200 izglītības iestādēm satikties vienkopus, dalīties pieredzē, emocijās un iedvesmoties labiem darbiem vienam no otra arī nākotnei.